Telefons zvans studijā. Jā. Jā, halo, lūdzu. Nu, kāpēc viņi visi tik klienti klārē, un visi grib dzīvot uz tiem tieka stādniekiem, cik viņi strādā? Stādnieki nācīja trešo daļu nost, viņi visi tik vienu stāvā, viņi stādnieku dzīvot, no? Un tik klārē, arī viņš pats strādāt negrib. Viņš iet un paņemt mums un raktu to kaut ko lopie sabā. Ot tad būtu lieta. Arī viņi tik klārē, Strādāt vajag. Cilvēki strādāt trešo daļu atdot, kundiem Rīgas un cauri, labāk nekas nav. Jā, es diemžēl ļoti slikti dzirdēju. Es neko nesaprotu. Praktiski, diemžēl nesaprotu, varbūt jālūdz skaņu iedot studijā.